Piedāvājam jūsu uzmanībai bezdarba situācijas pārskatu 2021. gada beigās. Nodarbinātības valsts aģentūras uzskaitē 2021. gada decembra beigās bija 60,774 bezdarbnieki. 2021. gadā reģistrētā bezdarba līmeņa lejupslīde bija vērojama no aprīļa līdz septembrim, bet no oktobra bezdarba līmenis sāka pieaugt, decembrī sasniedzot 6,7%. Bezdarba pieauguma tendence novērojama katra gada nogalē, tā ir sezonāls raksturs. Ja 2021. gada decembra datus salīdzinām ar 2020. gada decembra datiem, tad redzam, ka bezdarbnieku skaits ir samazinājies par 12,7%. 2021. gada decembra beigās Latgales reģionā atrodas 13% darbspējas vecuma iedzīvotāju, 8% darba devēju un 28% reģistrēto bezdarbnieku valstī. Kurzemes reģionā atrodas 12% darbspējas vecuma iedzīvotāju, 9% darba devēju un 15% reģistrēto bezdarbnieku valstī. Vidzemes reģionā atrodas 10% darbspējas vecuma iedzīvotāju, 7% darba devēju un 13% reģistrēto bezdarbnieku valstī. Zemgales reģionā atrodas 12% darbspējas vecuma iedzīvotāju, 8% darba devēju un 11% reģistrēto bezdarbnieku valstī. Rīgas reģionā atrodas 53% darbspējas vecuma iedzīvotāji, 67% darba devēju un 33% reģistrēto bezdarbnieku valstī. Bezdarbnieku vidējā statistiskajā portretā 2021. gada beigās salīdzinājumā ar 2020. gada beigām būtisku izmaiņu nav. Bezdarbnieku kopskaitā ir neliels sieviešu pārsvars. Vecuma grupā skaitliski lielāko daļu veido grupa virs 50 gadiem. Lielāko īpatsvaru veido bezdarbnieki ar iegūto profesionālo izglītību, kuriem pēdējā nodarbošanās vienkāršās profesijas. 2021. gada beigās bezdarba ilgums ir samazinājies vidēji par 39 dienām. Lielākās bezdarbnieku mērķgrupas 2021. gada beigās bija bezdarbnieku vecumā 50 gadi un vairāk, 40,6% no kopējā bezdarbnieku skaita valstī. Salīdzinot ar iepriekšējā gada rādītājiem, šis mērķa grupas skaits samazinājies par 8,1%. Ilgstošie bezdarbnieki 24,4%, to skaits gada laikā samazinājies par 14,2%. Personas ar invaliditāti 13,8%, samazinājums par 2%. Jaunieši bezdarbnieki 6,4%, samazinājums par 19,8%. Reģistrēto bezdarbnieku lielākais skaits sadalījumā pa profesijām pēc pēdējās nodarbošanās 2021. gada decembra beigās ir palīgstrādnieks 3317 jeb 5% no kopējā bezdarbnieku skaita. Mazurtirdzniecības veikala pārdevējs 2056 jeb 3%. Apkopējs 1926 jeb 3%. Salīdzinot ar atbilstošo periodu pirms gada, lielākais pieaugums vērojams to bezdarbnieku skaitā, kuriem pēdējā nodarbošanās bija pirmsskolas izglītības skolotājs, skolotāja palīgs, tirdzniecības pārdevējs, vispārējās vidējās izglītības skolotājs, sētnieks. Savukārt lielākais samazinājums bezdarbnieku skaita sadalījumā pēc pēdējās nodarbošanās ir tādās profesijās kā pavārs, pārdevējs konsultants, projektu vadītājs, palīgstrādnieks, administrators. 2021. gada 12 mēnešos 6234 darba devēji bija reģistrējuši Nodarbinātības valsts aģentūrā 94234
jaunas brīvās darba vietas. No tām 14,982 brīvām darba vietām Nodarbinātības valsts aģentūra ir veikusi pretendentu atlases. 2021. gada decembra beigās bija aktuālas 21,105 Nodarbinātības valsts aģentūras reģistrētās brīvās darba vietas. Periodā no 2008. gada līdz 2021. gada beigām vislielākais reģistrēto darba vietu skaits bija 2019. gadā. 2020. gadā pandēmijas ietekmē tas strauji samazinājās, bet 2021. gadā vērojams reģistrēto darba vietu skaita pieaugums. Salīdzinot ar 2020. gada 12 mēnešiem, reģistrēto darba vietu skaits ir par 23,6% lielāks. 2021. gada decembra beigās bija aktuālas 21,105 Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētas brīvās darba vietas, kas, salīdzinot ar 2020. gada decembri, ir par 45,9% vairāk. Salīdzinot ar iepriekšējo periodu, brīvo darba vietu skaita pieaugums vērojams šādās darbības jomās – apstrādes rūpniecība, vairumtirdzniecība un mazumtirdzniecība, automobīļu un motociklu remonts, kā arī transports un uzglabāšana. Savukārt brīvo darba vietu samazinājums vērojams būvniecībā, profesionālajos, zinātniskajos un tehniskajos pakalpojumos, kā arī operācijās ar nekustamo īpašumu. Vislielākais brīvo darba vietu skaits ir Rīgas reģionā, bet vismazākais – Kurzemes reģionā. Gandrīz visos reģionos visvairāk ir pieprasīti palīgstrādnieki, kravas automobīļu vadītāji, būvstrādnieki un betonētāji. 2021. gada decembra beigās salīdzinājumā ar 2020. gada decembra beigām šajās profesijās brīvo darba vietu skaits ir ievērojami palielinājies. Nodarbinātības valsts aģentūrā 2021. gadā tika apkalpoti 158,175 bezdarbnieki. 88,570 klientiem tika piešķirts bezdarbnieka status. 64,476 klientiem tika sniegts atbalsts, iesaistot viņus 103,871 aktivitātē. 2021. gadā darbā iekārtojušies 59,672 bezdarbnieki, no kuriem 10,053 bezdarbnieki ir iekārtojušies darbā pēc kāda Nodarbinātības valsts aģentūras aktīvā pasākuma pabeigšanas. Gada laikā vidējais bezdarba ilgums bija 188 dienas, jeb 6 mēneši. Tas bija 2021. gada decembra bezdarba situācijas pārskats. Paldies par uzmanību!